Mēs esam drusku sajukuši prātā ar procedūrām, birokrātiju, nevis rezultātu. Tā vakar mūsu raidījumā izteicās valsts prezidents Edgars Rinkevičs, komentējot faktu, ka ekonomikas ministrs konkursu uz investīciju attīstības aģentūras vadītāja amatu izbeidzis bez rezultāta, jo divus piedāvātos kandidātus neatzina par atbilstošiem, bet valsts kancelēja atteikusi uzzināt plašāku citu kandidātu loku. Šorīt mēs turpināsim skaidrot iespējas veicināt uzņēmējdarbību atvieglojot valsts izveidoto. Pateikt šķēršļu joslu un to, vai ierēdniecības reformā būtu vienīgais ceļš uz daudzkārt piesauktās pārmērīgās birokrātijas mazināšanu. Uz interviju esam aicinājuši ministru prezidenti Eviku Siliņu. Labrīt! Labrīt! Mēs tiešām gribētu šo citāts noteikti spilgts, bet, nu, protams, pēc būtības ar šo tēmu, ko valsts prezidents arī vakar uzsvēra iesākt, proti, ka mēs esam no drusku par daudz aizraujušies ar dažādu procedūru, birokrātisku elementu, daudz kur varbūt likšanu pāri būtībai. Cik lielā mērā jūs piekrītat šim viedoklim, nu, ka tas tiešām ir simptomātiski daudz, kur valsts pārvaldē arī taiskaitā? Nu, manas valdības deklarācijā skaidri teikts, ka mēs atvieglosim uzņēmējiem darbu, un viena no šī gada lielajām prioritātēm ir birokrātijas mazināšana, administratīvās loga mazināšana, un tie lielie lēmumi, kas šobrīd jau ir pieņemti valdībā, saistībā gan ar nekustamo īpašumu, gan ar investīciju piesaist vakar arī, pieņēmām lēmumu, ka privāta māja reģistrējot vairs nebūs jāiet cilvēkiem uz vairākām vietām, bet tātad tas, kas pieņems dokumentus, izdarīs pagaidām manuāli, bet pēc tam sistēmas pašas sarunāsies. Un, nu, tie ir tādi, kā lai pasaka, daudzi birokrātiski procesi, kas, protams, traucē gan uzņēmējdarbībai, gan kopumā, manuprāt, tādai valsts attīstībai. Es nekad neesmu bijis liels birokrātijas piekritējs, bet es arī ļoti labi saprotu, ka tas viss ir tādā gadu gaitā uzkrājies un, zināmā mērā, arī meklējot nu, tādu juridisko rāmu, lai nebūtu varbūt arī kaut kas nebūtu kārtībā, jo mēs mēdzam vienmēr meklēt kādu vainīgo, un tad ir jāsakārto papīri, un tā tas kā limuzīnā jāņnaks krāsā papīri, viss ir kārtībā, un, man liekas, šis stāsts ir, zināmā mērā, folklorizējies arī visā darbībā. Un jā, nav vienkārši, jo kaut vai šis pats būvniecības process, un, protams, tur ir arī daļa taisnības, ka pēc Zoltūdes varbūt par daudz kaut kas tika noregulēts aiz tādas tiešām arī nu, reālas nepieciešamības to izdarīt, un mēs noteikti nemazinām to atbildību, kas ir būvniekiem jādara, bet tāda sadrumstalotība noteikti ir tā, kas traucē, un, nu jā, apmēram 60 normatīvi akti varētu būt, kas būs jāmaina, lai mēs izietu tātad no punkta 1 līdz gala punktam, lai vispār projekts tiktu realizēts. Nevis no valsts puses, kā mēs katrs redzam, bet nu, no tā cilvēka vai uzņēmēja, kas vēlās, piņemsim, atvērt kādu būvniecības objektu. Bet tur arī gadi paies. Tas prasīs. Jā. Sadrupināt to mūri, kas, kā jūs teicāt, gadiem ir būvēts ar tiem papieriem. Nē, nu mēs jau esam pieņēmuši informatīvo ziņojumu, mēs jau esam šim procesam izgājuši cauri, un valdībā jau tas ir apstiprināts, un jau tieslietu ministri ir nākusi ar saviem normatīviem. Ja, nu, vienlīdz tiešām jau normatīva maiņa, bet kad tas iedzīvosies, kad praksē jutīs, ka ir brīvāks akustība. Tas atkarīgs no, arī no cilvēkiem, tas atkarīgs, nu, to nevar valdība ar lēmumu pateikt, mainiet domāšanu. Tas ir arī, viens ir normatīvi akti, bet otrs ir, protams, arī domāšana. Veids un tāda vesela ķēde, jā, lai arī, piņemsim, mums nebūtu baila, kad atnāks kāds uzrauks kārtējo reizi un par kādu sīkumu pārmetīs. Es domāju, tā ir tāda vesela domāšanas rinda un arī, nu, arī tiesas tai skaitā, jo beigās jau tas izbieži vien nonāk tiesā un tad ir jautājums arī, kā tiesas interpretē. Tā kā es domāju, šis ir būtisks solis un būtisks tāds šī brīža jautājums, jo uzņēmējiem un jebkādai ekonomiskai darbībai tik liela birokrātija, protams, nepalīdz. Tā kā es domāju, mēs strādāsim tā ļoti mērtiecīgi šobrīd, kā es teicu, viens ir uzņēmējdarbība, bankas, lauksaimnieki arī sūdzās par to pašu. Tur jau mums ir pāris lietas izdevies mainīt, bet nu, kopumā, protams, arī Eiropas Savienībā runā tieši par tām pašām lietām. Un tāpat mēs arī Eiropā pieņemam daudz jaunas lēmumus. Bet ja mēs runājam par to ierēdniecības aparātu kopumā, cik adekvāts un nu, nepieciešams tā izmērs Latvijā šobrīd ir? Nu, vai nav tā, ka vienkārši mums ir par daudz šo cilvēku, kas tos papīrus raka? Nu, es neteiktu tā, ka par daudz, ja mēs salīdzinām, piņemsim Eiropas Savienībā, cik lielas valstis un cik daudz regulējumu, tad mēs kā Latvija
esam tieši tikpat iesaistīti visos šajos procesos, un mums nav nekādas atlaides, tikai tāpēc, ka mēs esam mazāka valsts, mums ir mazāks iedzīvotājs skaits. Protams, visi šie regulējumi attiec uz mums tieši tāpat, bet mēs gribam saņemt lauksaimniekiem atbalstu, mēs gribam saņemt Eiropas Savienības fonda atbalstu, nu, Tāda tā reālā situācija ir. Es negribētu teikt, ka mums ir ļoti daudz ierēģu. Ja tiešām tā paskatās, ar ko cilvēki ikdienā arī nodarbojas, nu nav tā, ka viņi neko nedara. Es domāju, ir dažādas iestādes, tas gan, kur ir lielāka darba slodze, kur ir mazāka. Un... Ja, tieši par to ir dzirdēts, ka dažās ir nu, tā, ka nospriegots ir līdz pēdējām, citās varbūt tiešām tā laika padzert kafiju vai pavīgot darba laikā ir vairāk. Katras ministrijas, katras iestādes nu, atbildīgā persona arī redz. Skaidrs, ka viņiem būtu arī jāvērtē, vai kaut kur nevar centralizēt procesu. Mēs šobrīd daudz ko centralizējam, grāmatvedību, finanšu uzskaiti, nu, lai valsts pārvaldē tā tad nebūtu tā, ka katrā ministrijā ir savs viss šīs sistēmas. Šobrīd tās tiek centralizētas, mums arī viss šīs sistēmas pieteikšanās kļūst ar vien centralizētāk, dažas ministrijas ātrāk pievienojās, dažas vēl nu, ir vajadzīgs viņām laiks, bet nu, katrā ziņā tas nozīmē, ka arī kādi cilvēki būs viņiem jāpārprofilēs, viņiem būs jādara kaut kas cits. Par to, ko jau ievada arī nedaudz pieminējām, atsaucoties uz Rinkeviča kungu, kā jūs vērtējat, ka ekonomikas ministrs ir šo uz lijā vadības konkursu ir nolēmis izbeigt bez rezultāta, tāpēc, ka nu, tie konkursa pretendenti, kas viņam tika piedāvāt no komisijas, viņam nešķiet piemērotākie un citus viņš vienkārši neuzināja. Nu, nebija. Jā, viņš man izstāstīja šo situāciju, kāda ir izveidojusies, ka viņa neapmierina šie kandidāti, kas tika virzīt no komisijas. Mēs arī koalīcijā pārunājam jautājumu, kad mūsu īsti neapmierina esošā nu, tāda vadītāja atlases procedūra, un mums būtu jāatrod veids, ko mēs varam mainīt šajā visā. Jo skaidrs, kad iespējams iepriekš, kad bija dažādas sāgas ap konkursiem, arī šobrīd nu, īsti tā vairs nav, jo nu, šobrīd tā kā, tas ir daudz maz centralizēts, un tādas varbūt sliktos stāsts, ka tur tiek bīdītas kaut kādas personas, mēs vairs nedzirdam, bet mēs esam nonākuši iespējams tādā otrā, nu, tādā ceļa grāvī, kad process ir kļuvis ļoti matemātisks, bet tāpat tā persona, kuru izvirza, jau būs tā persona, ar kuru ministram ir pēc tam jāstrādā. Un ministrs ir tas, kas uzņemās arī politisko atbildību, viņusim šajā gadījumā par lijā. Un ja viņš neredz, ka viņš potenciāli varētu sadarboties ar šiem cilvēkiem, vai tie būtu atbilstošākie kandidāti tām prioritātēm, ko viņš ir izvirzījis, es viņu ļoti labi saprotu. Un nu, šajā gadījumā ir jāmeklē citi. Šobrīd normatīvi akti aizliedz vienkārši valsts kancelējai paziņot nākamos, ja konkursā jau ir pateikti, ka viņi ir, nu, tā kā, nav vinnējuši, un es saprotu, ka arī šī procesa ietvarā nu, ir iespējams kaut ko mainīt. Ministrs pats varēja, protams, piedalīties konkursā, un tad varbūt viņam būtu lielāka iesaista, bet mēs koalīcijā esam vienojušies, ka mēs vēlētos savādā konkursa kārtību, tāpat esam vienojušies, ka mēs vēlētos virzīt arī normatīvas, kas ļautu vadības personālam būt arī Eiropas Savienības valstīm tādējādi veicinot Nu, mūsu arī vadošo valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrību konkurētspēju. Bet tā ir tāda pārmērīgi matemātiska vērtēšana, kā jūs sacījāt, ir pārliecība, ka tur nav politisku motīvu klātbūtne bijusi pie šī virzīšanas vai attiecīgi pēc tam. Šie nepatīk, gribu citus, tas, ko jūs minējāt. Vai arī piedāvājumi divus? Normāls tieši šķiet, ka nu, grib kaut kādus savus cilvēkus, tāpēc rekur konkursā vinējušos noraidīs. Bet ja bija konkursā vairāk kā 50 cilvēki, un ministram virza divus, varbūt, ka varēja virzīt piecus. Un, piņemsim, man nu, nekādas informācijas nebija, kas notiek konkursā. Tas ir milzīgs noslēpums. Un tāpēc arī man ir grūti spriest, kāds ir bijis konkurss. Un, nu, tas ir tāds, saprotiet paši, ja jums ir jāizvēlas vadītājs, ar kuru jums dienā jāstrādā, un jums īsti nav iespējams, nu, varbūt pat veikt kaut kādā vienā procesa daļā pārunas, domāju, varbūt, Nu, varbūt tas arī ir pareizs likums, jo šobrīd atļauj ministram izvēlēties vai nē, tas ir paredzēts. Tātad vai rezultātā izvirzītie kandidāti viņu apmierina vai nē, tā kā tas viss ir likuma ietvaros un ne jau velti tas tur ir paredzēts, jo tomēr visi saprot, ka tiem cilvēkiem ir jāsastrādājas. Nu jā, kā jūs teicāt, pēc būtības tad tā kārtība droši vien varbūt ir jāpārmaina, jāregulē. Es vēl nevaru pateikt kā, bet ir skaidrs, ka viņi ir jāpamaina, jo arī konkursi ilgst diezgan garu laiku, un tas īsti arī nu neatbilst, piņemsim, no privātā sektora uzrunāt tiešām labi speciālistu, nu viņš nevar gaidīt 4-6 mēnešus, viņu uzrunā vienkārši kāds cits.
Par investoriem, par ārvalstu investoriem, kas arī no lielā mērā to visu lijā vadības izvēles tēmu vēl tā kā sakomplektē un sāsina. Investori gaida šo valsts ilgtermiņa attīstības stratēģiju, lai arī klimats uzlabotos investīcijām labāk. Bet kā jūs saskatāt, vai tur tās sarunas ir pietiekamas ar visām pusēm, gan to birokrātisko šķēršļu radītāju pusi, ja tā var teikt, gan investoru pusi līdzīgā skolu reformas kontekstā, un to saplis, kas tagad iet ar vietvarām cauri, lai saprastu, kur no tām var pieteikt, kur no tām var uz jauno skolu finansēšanas modeli pārcelties, vai šeit ir nu, pietiekami nu, daudz tās informācijas, ko kurš grib, ko kurš var un ko kurš dara. Labs jautājums jums. Sarunas jau ir, es arī tiekos regulāri ar Ficilu, mēs iesaistām viņus dažādās procesos, darba grupās, pieņemsim arī šīs birokrātijas mazināšanas plāns, tieši nekustamā īpašuma jomā ir arī viņu ļoti liels darba rezultāts, un paldies viņiem par to, un tikko tikos arī ar viņu daļējo arī biedru Amerikas ārvalstu investoru padomu un pārrunājumu cilvēku aptā. Tā lieta ir, kad runātāji padomdevēji daudz, bieži vien darītāji pietrūkst, un tas mūsu valstī noteikti ir tas, pie kā mums būtu ļoti, ļoti jāpiestrādā, lai to darītāji būtu vairāk, lai viņi nebaidītos no atbildības, lai tiešām nesodītu tos, kas dara, jo bieži vien izsprūk no atbildības tie, kas neko nedara. Un tā man ļoti gribētos mainīt šo kultūru, lai vairāk mums ir darītāji. Tāpēc ar ārvalstu investoru padomu regulāri tiekamies, pārunājam arī, kas būtu nepieciešams arī cilvēku kapitāla attīstībā. Esmu uzrunājis ar izglītības zinātnes ministriju, lai viņi iesaistītu arī ārvalstu investoru šajā procesā, par ko ārvalstu investori būtu ļoti priecīgi. Tā kā, manuprāt, tāds ikdienas sadarbības modelis mums ir tīri labs un aktīvs. Vienkārši to jautājumu ir ļoti daudz uz galda, un, protams, ka nevienmēr sakrīt tas, ko vēlas ārvalstu investori, varbūt gluži ar visiem citiem. Pieņemsim, šobrīd esmu arī sadarbībā ar Latvijas Tirdzniecības Rūpniecības kameru palaidusi uzdevumu, ir izpēta veikta, ka uz iesniegumiem mēs varētu šai valsti atbildēt nevis 30 dienu laikā, bet 10. Administīvos procesos vēl neesam gatavi, bet sāksim ar iesniegumiem, to man prasīja arī uzņēmēji. Manuprāt, tas arī būtu labs solis nu, pretī uzņēmējiem, ātrākam procesam un ar mazinot birokrātiju. Nerakstīsim tik garas vēstules, cerams, no valsts pārvaldes. Nebūs laika. Vēl viens temats. Šodien notiks industrija diena, kur nacionālajiem bruņotajiem spēkiem arī dažādi uzņēmumi varēs prezentēt nu, savas idejas un inovācijas. Saprotu, ka jūs arī tur piedalīsieties. Tajā pašā laikā aizsardzības industrijas pārstāvi nu, pauž neapmierinātību ar to, ka finansējums tieši inovācijām ir nepietiekams, trūkst arī pasūtījumu. No vienas puses, it kā mēs dzirdam, ka šajā jomā nu, tur nebūtu liels pamats sūdzībām, skaidrs, ka to vajadzība ir daudz. Bet kā ir, vai jūs arī redzat, nu, ka vajadzētu vēl aktīvāk dot šo iespēju attīstīt tās ražotnes, nezinu, kaut kādus pasūtījumus veikt? Nu jā, aizsardzības industrija mums ir nofinansēta šobrīd tiešām salīdzinot arī daudzām citām Eiropas valstīm. Tīri labi, protams, 3% no mūsu IKP varbūt nav daudz kopumā, jo mūsu valsts nav tik liela, varbūt kā daudz citas lielās Eiropas Savienības valsts. Bet šodien arī piedalīšos aizsardzības industrija dienā varēšu pārnāt ar uzņēmējiem. Šobrīd ir laba iespēja strādāt. Pagājušajā nedēļā apstiprinājām jaunu valsts sekretāru aizsardzības ministrijā. Es domāju, tas arī palīdzēs varbūt ieviest tādu nu, labāku administratīvo tādu resursu arī aizsardzības ministrijai, kurai šobrīd tiešām uz galda ir ārkārtīgi daudz uzdevumu. Un nu, jāveicina dialogs, jāveicina tātad sadarbība, jo es domāju, šobrīd visiem ir ļoti vēlmi iesaistīties, kas ir labi. Ļoti daudz, kas notiek patrijas ienākšana Latvijā, dažādas šīs sadarbības mehānismi, tas, ka mēs vinējām kopējā Eiropas konkursā un esam arī tajās piegāļu ķēdēs iesaistīti, bet mums, protams, ir arī izveidot valsts korporāciju, kur ir laba platforma uzņēmējiem tātad sadarboties. Iespējams, ne katrs mazais uzņēmums var atrast savu darbības veidu, bet mūsu karavīriem ir vairāk kā 100 dažādi ekipējuma elementi un noteikti, ka katrs var atrast kaut ko, ko var ražot arī Latvijā. Ne visu var ražot Latvijā, bet noteikti ir daļas, ko var ražot. Un es domāju, šobrīd vienkārši pie tā lielā spiediena ir jāatrod tāds skaidrs mehānisms, kā uzņēmēji var saprast vispār, ko aizsardzības ministrija vēlas pasūtīt, jo nu, šobrīd koncentrācija notiek uz tādām lielām aizsardzības sistēmām, gaisa aizsardzību un tādām tiešām fundamentālām lietām, bet šodien arī, es domāju, aizsardzības industrija dienās varēs aizsardzības ministri ieviest lielāku skaidrību, kā tad viņi plāno, kā uzņēmējiem dot tādu skaidru signālu, ko darīs, ko viņi nedarīs,
Un jautājumā par inovācijām es nevaru atbildēt, vai tas ir tieši aizsardzības industrijā trūkst šo inovāciju resursu vai kopumā valstī, bet, protams, inovācijās vienmēr mēs varētu ieguldīt vairāk, bet, lai mēs to izdarītu, mums, protams, arī jāspēj nopelnīt vairāk. Protams, arī svarīgi satikties, kā jūs sakāt, tajā kontaktvirzā un saprast, ko viens var un ko otrs grib. Vēl viens temats, ko vēlamies pavaicāt no mūsu kolēģi de facto ziņotā bija 14. aprīlī. Mums sižets par to, ka no Āzijas pēc izglītības Latvijā pie mums dodas cilvēki, lai šeit mācītos, nu tā vien dažu mēnešu kursos, piemēram, angļu valodu apgūt vai kādas profesijas iemaņas. Vai tos faktiskos ģeopolitiskos riskus, par kuriem mēs dažādos rakursos daudz runājam, izvērtējot, šādu kursu nepieciešamību vispār nebūtu jāpārskata, kas iespējams tos nelegālās emigrācijas riskus vienkārši palielina. Nu, nav noslēpums, ka ik pa laikam tādā viļņveidībā sadarbībā ar Valsts drošības dienestu, sadarbībā iekšlietu ministrijai ar izglītības ministriju tiek atklātas dažādas šādas, nu, kā lai pasaka, imigrācijas politikas apiešanas ķēdes, un ik pa laikam ir kāda vai mācība iestāde, kura nu, cenšas šādu veidu stilā nopelnīt, bet jāsaka, tā ir diezgan lielā vienmēr bijusi valsts uzmanības lokā. Jautājums, kāda cilvēka iebrauc vai netiek apieta likumdošana tādējādi iebraucot mūsu valstī, Un vienmēr esam strādājuši ar valsts drošības iestādi, tad arī bijis šis izets gan jau, ka arī drošības iestādes rūpīgi seko līdzi, un ir bijuši arī mācības iestādes, nu, kurām pēc tam neizdodas vairs kvalificēties spējām vispār uzņemt studentus. Tā kā šim vienmēr esam sekojuši līdzi, šis noteikti ir kaut kas jauns mazliet atkal citā rakursā, tie nav augstskolas studenti, bet kursi. Es domāju, ka skatīsimies, vai tur nav jāiesaistās arī mūsu drošības dienestiem. Skatīsities un tā kā ar tuvākā perspektīvā, nevis tā globāli. Nu, tā nav jauna lieta, teikšu atklāti. Nu, vienmēr, zināms, kā es jau teicu, tā ir zināma problēma, tikai simptomātika mainās. Es gan dzirdēju no ārstiem, ka nedrīkst lietot viņu termins, tāpēc vairāk neteikšu. Bet, protams, atrod jaunus veidus, kā apiet kaut ko likumdošanā. Nu, jāsako noteikti tam līdzi. Arī mūsu robežsardzē, protams, šis ir viens no viņu uzdevumiem. Nelegālā migrācija vai kaut kāda veida migrācijas apiešana.